Sveiciens visiem februārī! Nu ko, šodien laiciņš mums bija tik, cik viņš bija. Bet atkal bijām ārā fjordu, pamakšterējām, ko noķērām. Ko mēs noķērām, skaties sērijā. Tu neredzēji? Pagaidzi, patīšu apakaļ. Nē, tā nav īstā pults. Buri triks. Skaties, kā mums gāja šodien. Tam jūs mīļā tiltu atkal esam. Es izstos kā čipušila. Laižam uzpildīt benzīnu. Laižam pretī saulītei. Vai te nav kolosāls skats? Prieks, kur tu rodies? Esam iepeldējuši februārī. Nu, laižam jaunos piedzīvumos. Redzējāt, kas šodien būs uzsagaida? Tā kā nosties līdz galam, būs interesanti. Nu, šeit arī martā notiek viss tā lielā makšterēšana, jo liegums tīklus likt un citas zvejas rīkus likt ir no 1. marta līdz 31. maijam, kamēr lielā zīve ir iekšā, kura ir beigus nārstot, un lai viņi uzreiz neizķer ar tīkliem, bet lai kaut kas aiziet arī apakaļ uz jūru, tad drīkst ķert tikai makšterī. Ielikšu kādu bildu video no iepriekšējiem gadiem, kad arī makšterē, cik daudz laivas ir un kā tas izskatās gan dienā, gan naktī. Jums ir lieliski iespēja iestāties sektā, redz, viņiem tur tā kopības sajūta laikam ir visiem. Nu, kad es neesmu vienīgais, kuram neķerās, mums visiem neķerās, un tad viņi visi tur tā bariņā tusējā. Sezona atklāta. Nekas liels neliekas. Uzvarētājs ir Menčuks. Šeit gar malu jūs varat redzēt, visur ir laiva mājas. Jo pašu ūdens pat cita apbūve nav paredzēta. Tas ir speciāla vieta atstāt laivu mājām, visu krastlīniju. Protams, ne pa visu drīkst būvēt, bet doma ir tāda, ka krastlīnija laivu mājām. Nezinu, varbūt kāda tirgojās, kādam interesē ielikšu cenu ar nopirkt. Braucam atkal uz vietām, kur neesam ilgāk laiku bijuši vai vispār bijuši. Tā kā jāsakas jums. Katreiz mēs jūrā ārā nebrauksim, jo nevienmēr jau tajā jūrā var izbraukt. Tāpēc ir jāatrod arī vietas fjordos, kur ķerās zivtiņi. Un mēs arī tagad mēģināsim izdarīt. Kaut kas bija, bet vilnas nofalē copi. Brauks prasīt, vai man kaut kas ir. Ja, 100 men fiskar fra 50. Ja, fiskar neders. Nej, också som stor, men jag tänker det är sig, så izstījās pēc veci jūras vilka. Onkulis jautāja, vai man ir kāda lielākas saidas, es esmu dabūjis arī. Es žēl, nē. Zīvi var redzēt, bet nekas liels. Un onkulim pat nav makšķeri. Nezinu, vai varēsiet redzēt. Vai onkulis nebūs dusmīgs, ka viņi ieliks video, bet viņam pat nav makšķeri. Vai, ka viņam rokās ir tāds rokas makšķeri. Viņam ir šņoris parasti. Uztīts uz tādu speciālu vērti, ielikšu bildi. Reku augšā stūrī, kā viņš saucās. Pareizi latgaliski. Onkulis saka, priekš kā man vajag makšteri.
Tas ir ielaist striķa rāķiem un makšķerēt. Atzīvi noķeršu. Mums man tas stāsta, ka vajag makšķeris. Tur atkal ir stāsts par to, kā mēs makšķerējam. Ko mēs gribam no copas. Vai mēs atbraucam pēc gaļas, vai mēs atbraucam izbaudīt procesu. Es makšķerēju labiem makšķeru rīkiem, jā, dārgiem, bet es izbaudu to procesu. Un tur ir starpība, vai tu makšķerē ar lazdas kātu, izvelc to zivu. Prieks jau ir tāpat, tas ir forši. Bet tad, kad tu nāc vecāks, tad tev gribās izbaudīt to copi. Redz, onklis ar rociņām tina augšā. Onklim noteikti būs zivtiņa. Viņš atbraucis pēc gaļiņa. Viņš visu mūžu to ir darījis. Viņam tas ir asinīs. Varbūt viņam arī ir licences, ka viņš var pēc tam to zivtiņu notirgo. Vai nu arī viņam vienkārši gribās būt ārā, jo viņš ir pensionārs. Viņam ir sieva pensionāra. Cik tu ilgi var ciest? Jābrauc makšķerēt. Ja tur nav cienītās. Protams, atvainojās cienītajām. Bet, tāda ir tā dzīves bargā patiesība. Citreiz ir tā, ka ir visu mūžu nogājis jūrā. Viņam vajag kaut kādu hobiju, aizraušanos, kaut ko darīt. Viņš mājās nevar nosēdēt. Iedomājies, ja tu visu mūžu esi gājis jūrā. Mājās esi bijis pa posmiem tikai. Un tagad tu esi pensijā un tev ir visu laiku jābūt mājās. Kāds visu laiku prasa, lai tu kaut ko izdari. Labāk ir, ka tev ir hobijs. Tu brauc jūrā. Tā ir skarbā patiesība, ko es no tiem unkuļiem esmu arī pats dzirdējis, jo man tā nav. 100 punktu man tā nav. Tas nav stāsts par mani. Ne. Viņš 5 metros zivtiņā. Kas dēļ copas kalendārā rakstīšu šodien, būs vai nebūs? Kādreiz ticēja tam. Kurš vēl tic copas kalendāra? Kā bija copas diena, necopa, pilnīgi necopa. 3 laikam tie varianti bija. Ierakst komentārā, kas šodien ir pa dienu. Vai ieliec komentārā bildi ar copas kalendāru. Kad ir īstās copas dienas februārī. Man sajūta, ka es vai nu esmu kā pa ātri atbraucis, vai es nokavējis, kā parasti. Es ko aizlaidīs tur, kur saulīt spīd. Ko jūs sakat par šo? Kur mēs bijām aiz Kalnēna. Tad mēs izbraucam saulītē. Kurš šitādā laikā sēž istabā ko? Taču ne. Tu turies. Atnāk mākonis un atnāk augstums. Sasāst puņķis. Ko mums ir kaut kāda žuve. Un kas tā ir kaut kāda saida. Šodien neņemsim. Jo. Tādā augstumā sēdēt rāmi un gaidīt uz lielo zīvu dziļumā baigi interesanti nav. Bet kāda ir vecā patiesība par saidām? Kur ir saidas, tur ir lielās zīvis.
visi kopā tagad atkārtojam, kur ir saidas, tur ir lielās zīvis. Nu, kur bija rāviens. Un, kas tas bija? To es bišķi nesapratu. Salocīja man kātu un aizpeldēja. Nu, kas tu mums esi? Kas tu mums esi? Same, but different. Otrās pakāpes māsītes tā bija, tai pirmajai. Bet es ticu, ka ir kaut kas lielāks arī. Es tā nevarēju saprast, kāpēc man tas puņķis tā salst. Bet ārā ir +1 grāds, bet pēc sajūtām kā -5. Tas arī kaut kas ir tāds interesants, kas pie mums ir, kad viens ir, ko Celsijs rāda, bet kāds pēc sajūtām. Jo pūš ziemeļvējš un nav +1. Nav, kaut kas bišķi lielāks. Kaut kas bišķi lielāks vai aiz astis. 2 iespējas. Vai arī nē. Un tur ir tā burvība. Kamēr tu velc ārā, tu nezini, ko tu esi noķēris. Tu vari sapņot, tu vari domāt. Nu, protams, tur ir saida. Kā tu esi 2 reiz ierījusi man. Un tur bija saida 2, kas aizgāja. Nu, šitā jau bišķi lielāk. Bet, nu, tas arī nebūs. Tu esi saida vispār? Jā, tu esi saida. Nu, ja saidu ņem, tad ņem tādu, nu, tādu, jā. Tas grunta kaut kas sēž. Pastamies. Mazliet arī tests kamerām un baterijām. Nu, kā strādā. Tas, kas iet prom, tās kameras, skaidrs, ka augstā laikā nestrādā. Tas ir zināms pa senams jau, bet mums ir zīve. Jā, mums ir zivs. Jā. Tā ir zivs. Tas ir zivs. Esiet sveicināti, dārgie televīzijas skatītāji. Kalns, makštere, zivs galā. 1, 2, nezinu, bet zivis. Kas par zivi? I don't know. Bet, nu, te ir atkal vieta iztēlē. Es jau parasti šito ilgo tīšanu griežu ārā, bet varbūt tās atstāt. Interesē jums redzēt reāli laikā, cik ilgi tas aiziet izcelt viņu. Saprotams, ka tavs mērķis nebija šodien mirt. Bet, nu, mans mērķis nebija braukt tukšā mājā. Nu, kas te mums tur ir? Tālu no laivas. Mums ir menca. No ko mās mērī izģērbies? Mums ir atkal zivs. Kā jums gribat? Mums ir menca. Mencinieks. Īkšķi augstā un uz priekšu. Ķeram nākamās. Ko nosvērsimies, jā? Nu, 13. Tik mums tie peldlīdzekļi te nav. Katamarāni, manadarāni, kas vēl zina, šis ir, valk to. Bija kaimiņiens atnāc no rīta, saules ārā nevar uzšlepēt, oķītis nosēdies. Labi, jums uzšlepēs. Sūdīgi automātiskā kārta, tā nevar. Tā jau redz arī, šitos var uzšlepēt. Bet acis deg un nepadodas. Mēs zinām, šī nav tikai cop. Šis ir loms, ko atcerās. Atcerās. Ne katru dienu velk milžu sārā, ne katru reizi jūra. Kaut ko uzķēru, bet kas tas ir? Kaut kādu tīklu vecu, nelegālu vai zivi nelegālu kādu. Nē, saidu nelegālu uzķēru. Uj,
Kaut kas izlīt. Nu, līdz kāsām nesacīs. Pilkars. Nesaprotu. Un ja kādam bija jautājumi, vai katru reizi jābrauc jūrā pēc lielām zivīm, lūdzu jums vannā atbild. Vienkārši jūrā ārā ir lielākas iespējas tikt pie tās lielās zivs. Arī iekšā viņas ir fjordos. Skaidrs. Mēs redzam šādi, tad tas ir saidu konts. Jā, te laikam saudzīgi nesanāks izņemt. Standarta mēra saidiņš iet apakaļ. Nu, kaut ko viņa aizgāja. Vai kādam pa barību vai pie ģimenes atgriezās un viss bija laimīgi. To mēs neuzzināsim. Bet to, ka te saidas trīnās un tur ir mantas blakus, tas ir tā kā bankā. Tas ir tā kā bankā, ka kaut kas... Kaut kas ir, bet kas? Nu, stop. Stop, siļķe. Veldi. Jā, un ja zivs mazliet asiņo, droši laist tā ar apakaļ, jo ūdenī ir spiediens, kas neļauj viņai asiņot vairāk. Tas tā kā kaut kāds, nu, uzlido kosmosā, to es bezsvaru stāvokli. Beidzās bezsvaru stāvoklis, tu nokrīt un sasities. Nē, tas laikam nebūs tas pats, ne? Sagatavojam mēs torpēdu. Kādu torpēdu? Zemūdens torpēdu. Jums vispār patīk tie zemūdens kadri vai ne? Vai es tik te pavelti jakarējos? Ierakst kaut ko komentārā ir vērts. Jo šovadāk es jau te skatos, ir tādi zemūdens droni arī. Bet ja jums nepatīk, jūs nestās nemaz viņus, tinat pāri, tad nav vajadzīgs. Ko es amatieris saprotu? Jūs jau gribētu tādu rīktīgu akšanu, ka pieķerās, vai ne? Ko mums kameramans saka? Viņš saka, 63 metri ir. Nu, ko paprovēsim viegli velci. Arī tas ir veids, kā noķert zivi. Un arī Norvēģijā tā var noķert zivi. Uz velci. Būtu kādrs par rubuli, vai ne? Rubuli 50. Tagad ņem uz velci un duk-duks kāds aiziet šķērsam. Katram, kas skatās, ieliek laiku un pošēro un piesako, milzīgs jums paldies par to. Un, kā es jau pirms tā minēju, man jau tie skaitļi šokējas. Nu, neesmu pie tādas uzmanības, kā bija tā jokā rāds, ka man ir 2 sekotāji psihiatrs un policists. Bet nu tik trāk redzēt nav man, kad ir vairāk jau. Tā kā milzīgs jums paldies, ka novērtējat un skatāties, jo nu, ja būtu galīgi garām laikam neviens nestītos un nesakot un nespiest laiku uzlikt kaut kādu nepareizo īkšķīti, kas ir vajag šitos līgumus. Tas ir forši. Jo copēt ir forši. Tas pats galvenais. Saka latviski, ka es būtu domāt, ka tev patīk. Ja ir kaut kādas daļas, protams, varat iekomentēt, kur pa daudz ir, tur nezinu, tīšana vai kas. Jo es tiešām mēģinu saprast, kas ir tas, ko jūs vēlaties redzēt, cik daudz, teiksim, no tās zivs vilkšanas ārā, lai tas nebūtu nogurdinoši garlaicīgi un
Skaidra lieta, ka tagad vajag kamēr tur, kamēr šur, kamēr te no augšas, vienu no lejas. Lai būtu visu laiku mainītos kadrs, lai var noturēt uzmanību. Nu ko? Zivs bija vakar un būs rīt. Side my calls. Side my call. Vai aizgāju. Nospruki. Baigi neiesita, bet iesita. Tā būs manca, bet tā būs saida atkal. Šī tāda saidu suga, kas ķerās aiz muguras. Jā, pamīs tur, Nečurās man te uz lājus. Saidiņš parastais, acis man ir tā kā inutam aizmiegtas, aiziet. Ai, ka tu nokavēji, man mās vist, ka tu nokavēji, ko? Kurš nokavēja, tas nepaspēja. Wow. Mums ir kungi zivs. Uz velci. Mums ir zivs uz velci un ar kameru. Būs jums labi kadri. Tas tev nav nekāds šopēns. Nav liels, bet tas ir meņķuks. Nu ko? Tāds neliels meņķuks. Ja galīgi nebūtu zivs, tad ņemtu, bet šoreiz ne. Ņemt it kā var, izmērs ir, piesnieks ir, bet nē. Do buču viņai. Lai viņa iet atpakaļ peldēt. Rādīšu tev, kā viņa aiziet atpakaļ peldēt. Ja jums šitie zemūdens kadri neaizies, tad es nezinu. Šitie bija skaisti. Es vēl pats neesmu redzējis, bet bija skaisti. Oģērām uz velci. Spīžo. Labi. Nu ko, noskatījies tajā, kā mums gāja? Tad uzspied laiku, piesako un tiekamies jaunos piedzīvojumies. Čau!